Saskarsmes problēmas. Nu, sveiki, sveiki, sveiki. Saskarsmes problēmas. Jā, klāt. Tiešām. Šodien mums viesos ir Undīne, jeb kā tiktu, kā viņu vairāk pazīst kā Undiksoni. Čau visiem! Čau, kā tu jūties radioaparātā tagad? Es jūtos ļoti labi. Tikai neskatoties to, ka šodien man arī bija workouts, jā, jo es šeit skrēju, bet viss kārtībā, viss ļoti lielā kārtībā ir. Nu, super, galvenais, ka tu esi tepat ar mums, jo mēs šodien parunāsim par, pamatskolas, sākumskolas, vidusskolas tāda laika simpātijām, es gribētu teikt, un vairāk to, kā mēs iespējams esam sevi apkaunojuši, es gribētu teikt, jo bieži vien tās lietas, es jau iepriekš arī minēju klausītājiem, ka, nu ir tāds cringe lietiņas, kuras mēs darījām iespējams, un tāpēc arī tu esi šeit klāt, lai pastāstītu arī kaut ko no savas pieredzes, un arī, protams, mēs lasīsim to, ko ir klausītāji iesūtījuši arī. Skaidrs, ka visu sākumskolu un pamatskolu bija viens liels cringe fest. Jā. Nu jā, protams, par ko ir runa, Bet jā, kas ir tās lietas, kuras tu darīji, piemēram, pamatskolā, kad runa ir tieši par simpātijām? Par simpātijām mums tieši tagad atceros, mums kādreiz bija tādi Valentīna dienas tādas pasts, jā, un es tur metu iekšā savām simpātijām vēstulītes, bet tas bija tik sen, tas bija tik maziņu reāli. Nu, tas, protams, tie puiši jau neuzzināja, ka tā es esmu, bet bija tā interesanta intriga. Labi, pagaidi, tu saki, tas bija tik sen pamatskola, jā? Jā. Bet tas bija visticamāk pirms cik? 5 gadiem? Pirms 5 gadiem, nu, jā, apmēram. Nu, jā. Man jau ir tāda sajūta, ka es esmu vēl vecāka, un Magnusam vispār dzirdēt tik sen pirms 5 gadiem. Magnus vispār. Bet jā, tas tā ir, nu, tas šķiet vienai ļoti sen. Man šķiet vidusskola sen, un es zinu, ka tas ir pirms 3 gadiem bijis. Vai pirms 4. Magnus vienkārši histērijā. Nē, es atceros. Es mēģinu atcerēties kaut kādus savus piedzīvojumus no tiem laikiem. Man nekas baigi prātā vēl nenāk, bet es gan jau kā atcerēšos. Ko, tev nebija nekas tāds, kā tu izrādīji tos simpātijas? Mūzikas skola un orķestris, protams, ka bija visādi veidi. Mēs tur visu kaut ko darījām. Es arī gāju orķestrī kādreiz. Jā, ko tu spēlēji? Nē, nevis orķestrī, bet korī. Korī, jā. Skaisti. Bija kaut kādas dāvanas, zini, ka dāvināja kaut kādas lietiņas, varbūt pat neanonīmi kā Valentīna dienas pasts. Tas arī notika. Tur, nezinu, visādi mēģināja izpausties ar visādām lietām. Jā. Es ticu, ka stāsts būs leģendāri. 293-1202 tu arī var atsūtīt SMS formā, ja tev ir kāds fiksais stāstiņš, ar ko tu vēlies padalīties. Tieši mēs runājam par simpātijām, jo, nu, es atkal saku, protams, mēs varam arī aptvert tās attiecības, bet par to, ja mēs iepriekš esam runājuši, līdz ar to varbūt uz to mēs tik daudz nekoncentrēsimies šoreiz. Kas ir spēle Garie Daguni? Jūs esat Garie Daguni? Jā, dzirdēju, mums Arvo Raks kādreiz klases vakaros spēlējām to spēli Garie Daguni. Kas ir tas tāds? Daguns, es nezinu garos daguns. Es zinu tikai īsos. Ok, Aro, ja tu vari paskaidrot vairāk uz priekšu, mēs būtu ļoti priecīgi par lielu. Varbūt mēs esam spēlējuši šo spēli, tikai mēs to citādāk saucām. Jā, kas to lai zina. Varētu tā būt. Bet labi, un tu stāstīji Valentīna dienas pastiņš un tā. Ir kaut kas vēl varbūt? Nu, man bija tāds viens specifisks stāsts. Tas nebija tieši skolas laikā. Nu, nē, nu, kā tā, nu... Vidusskola jau ir kā... Tā ir skola. Tā ir skola. Skaitās. Tur arī kriņģi notiek. Tā ir skola, jā, to mēs skaitām. Man patika viens tāds puises ļoti. Un es zinu, ka viņam es nepatiku atpakaļ. Un es nesapratu, kāpēc es tā darīju. Man tas likās ļoti kruti vai kas. Vai man likās, ka viņš apžēlosies un viņš tomēr pateiks to, ka viņam es patīku pretī. Bet es darīju tādu lietu, ka es Snapchatā visu laiku katru dienu sūtīju video, kuras raudu. Vienkārši, nu tas ir, nu kāds sakars. Jā, tam čalim es sūtīju. Nu kāds sakars, kāpēc tas tā? Jā, lai viņš reaģētu un atpakaļ. Un es atceros, mana draudzene tā kā saka, nu sorry, bet viņam tu nepatīc, tu nevar tā kā, nu, kaut kādā veidā izdarīt tā, lai viņam tu patīs. Un es visu laiku sūtīju, un es atceros, es tagad vairs ne, jūs zinu to dziesmu The Night We Met? Take me back to... Nezināt? Labi, jūs nezināt. Jā, labs gabals. Jā, ir ļoti labs gabals, jā, bet es to dziesmu klausījos, kad es tur raudāju, un es to dziesmu tad vispār nevaru paklausīties, jo man vienkārši nāk tā kā reāli tā kā flashbacks un vienkārši atmiņas un tik kāpēc es tā darīju? Tik embarrassing. Lai pievērstu uzmanību. Jā, es vispār tieši kā tad, kad es skatījos Hanna Baker, jā? jā. Tā bija tā. Es zinu to dziesmu. Seriāls. Jā, no tās. Tas ir no... jā, tā dziesma, to dziesmu, jā. Jā. Trausmas, trausmas. Tagad atgriezās seriālās noskaties, jā. Traki. Tad, kad es lasīju visu klausītāju tās iesūtītos stāstus un pieredzes un ko, es sapratu to, ka man šeit, ka Snapchats bija tāda milzīga daļa no tā visa, kā tu vismaz... Manā laikā. Mūsu laikā. Tev arī ir tas pats, ka tu minēji par to Snapchat, ka tas Snapchats bija tāda lieta, kur tu tik visvairāk arī vari izrādīt to, ka tev patīk tās simpātijas vai kaut kas tamlīdzīgs, jo uzreiz tur ir bildes un tas uzreiz ir personīgāk. Jā. Un viņiem nav jāzina, ka tas ir tikai viņiem, jo tas pēc idejas varētu būt jebkuram. Es atceros šo lietotni ļoti labi, lai gan to izmanto vēl joprojām, bet es to neizmantoju, bet es atceros, ka es izmantoju to tieši, lai izrādītu simpātijas par kādu personu. Tad, kad es gāju skolā, tik sen, jā. Jā. Mums nebija Snapchat. Mums nebija gan, jā. Mums nācās simpātijas izrādīt klātienē. Tas jau next level. Jā, un vēl, tu varēji arī tā kā daļēji klātienē, tu parasti kaut kāds vēstulītis, un vēl kaut ko, un tad tu stāv kaut kas notiek, kāds cilvēks tu pamanīji vai nepamanīji. Nav tik jautri kā Snapchatā, vai ne, visdrīzāk. Bet, tur vienkārši ir jāschēmo, tur uzreiz ir schēma, tur ir kaut kādi soļi, kas tev ir jāizpilda. Es arī kādreiz Draugiem.lv jau visi atcerās, un tur kādreiz varēja sūtīt tādas dāvaniņas tādus, un es atceros, ka es biju pēdiņās kopā vien tādu puisi. Kas tā kopā būšana 4. klasa vienkārši? Un es atceros, mēs izšķīrāmies arī pēdiņās, es teikšu. Tādā ziņā, ka mēs bijām slidotavā un viņš man pateica to, ka mēs vairs tā kā neesam kopā, un es pateicu to, ka viņš ir idiots, un man tā kā slidām bija sānos tādi puļķīši, un tie puļķīši šagāja kopā, un es izlauzu roku. Ārprāts! Tā bija instant karma, bet jā, draugos arī kādreiz sūtīja tādus kā dāvanīs, un tur bija kaut kāda gradzena, un tad viņš man sūtīja manai foršajai sieviņai, kāds saka, tā tu tā klasē. 4. klasē. Rekur vēl variant, jā. Ja mēs par internetu sākam runāt, tad Draugiem.lv un Face.lv laikā desmitniekus liks savām simpātijām. Oho. Jā, desmitnieku. Pa naudu pirka atzīmes un likt tur desmitniekus. Smash. Jā. Aivaica, kāds Snapchats? Mēs spļāvām papīra lodītes caur pildspalvu vidiņiem savām simpātijām. Kāds pie vēlnes Snapchats? Jā, tas bija tā, tu sataisi no papīra, vai ne? Slapi tādu piciņu, ieliec tukšā pildspalvu un tā. Tas ir vēl viens apzīmējums, ka tu man patīc. Tu man patīc, jā. Briesmīgi, bet es atminos, ka sākumskolā tas bija tā, ka, kad vēl nebija varbūt tās visas lietotnes, kas mums tagad ir pieejams, tad diezgan daudz bija... ka, piemēram, atņem somu, vai paslēp penāli, vai kaut ko citu nozomu, tad tev ir jāiet un jāmeklē un tā tālāk. Manu somu visu laiku kāds pakarināja kokā skolā un vienkārši... Un tad, tu viņam patīc. Jā, bet klausītāji, protams, arī ir iesūtījuši savus stāstus. Līdz ar to, es domāju, mēs varam ķerties klāt pie tiem. Tā, manu skolas laika simpātiju nocēla mana māsa. Bēdīgi, bet viņi izšķīrās brīdī, kad čel saprata, kādas māsai ir raksturs. Viņa varbūt tajā brīdī bija smukāka par mani, tomēr raksturs viņai bija briesmīgs. Un te nekas daudz nav mainījies arī šobrīd. Wow! Kad viņi izšķīrās, viņš man teica, es biju domājis, ka raksturā viņa būs līdzīgāka tev. Tas bija diezgan sāpīgi, bet diezgan ātri tam tika pāri. Tad jau varbūt tā bija tāda masu psihoze, psihozes ietekme, jo viņš bija tas puisis, kurš patika visām. Jā, jums skolā arī bija tāds puisis, kurš patika visām? Vai no otras puses arī tāda meitiņa, kas patika visiem? Puiši noteikti, jā, bija tādi. Es neatceros, ka man viņš tieši patika. Es arī īstenībā neatceros tieši konkrētu puisi, kurus visus met virsū acis tam puisim, bet bija, protams, jā, bija tie saucamie smukulīši, kuram tur, nezinu, tur čirkaina mata, zils acis, un tad visiem ir tāds, o, cik smuks. Čirkaina mata, zils acis. Šito mēs izgriezīsim un ieliksim TikTokā. Nē! Tas nav mans. Tas nav tavs tips? Jā, tas nav mans tips. Ak, tas nelēga tipu gāšo. Labi, ātri viens tās no lienas. Nu, pirmajā klasē man un manai draudzinei patīk klases biedrs. Bija pavasaris, mēs ārā spēlējāmies, gribējās, protams, izrādīties un gribēja pierādīt, cik augstu var pacelt kāju un būt krutā. Un kā cēla kāju, kā karatē ar vērienu, tā nokrita uz muguras. Ai. Tas bija ļoti smieklīgi un arī apkaunojoši. Es domāju, gan jā. Čau, Liena, paldies par pirmajām ziņām uz radio. Pūpēnim arī viens tās. Jā. Reiz no ceļojuma atvedu piekariņu sirds formā. Pie reizes bija ticis pie jauniem cimdiem. Kā jau romantiķis ielika piekariņu cimdām, teicu, piemēri. Viņa atteicās. Biju vīlies. Ceru, citiem būs interesantāks stāsts, taču no krinģiem jaunajiem romantiķiem nav jābaidās. Tev tas ir svarīgāk nekā tam otram cilvēkam, un viņš vai viņa to aizmirsīs dzīvē. Lūk tā. Wow. Cik... Tādas sirds sāpes, tā izklausās pirmās sirds sāpes. Jā, atmiņu klādes, starp citu, jums bija tādas? Jā, man bija, jā. Es visu laiku viņas pazaudēju, vai arī kāds viņu pievāca. Tur tās simpātijas varēja apskatīties, to mums raksta arī klausītāji. Jā, man bija. Un vēl skolas laikā populārs. Kas ir, kaina tā kā atmiņas klāde, bet negluži. Ask.fm. Tas jau, laikam, uz Snapchat laikā paralēli notiek, vai ne? Jā, tur radīja visāds interesants lietas notika. Tas nedaudz pirms man šeit Snapchat vēl bija. Vai varbūt līdzīgi? Kā? Man liekas, ka mazliet pirms. Es jau arī ļoti aktīvi viņu izmantoju. Jā. Ask.fm bija. Nu, tur notika visi sādas lietas, ka tu anonīmi aizsūti savai simpātijai, ka tu man patīc. Jā, bet... Ir vēl klausītājs stāsts. Tātad, smieklīgs atgadījums pamatskolā. Gāju vienā basketbola grupiņā ar savu tā laika simpātiju. Beidzot mūs salika spēlēt 1-1. Bija tik priecīga un patīkam satraukta, un tad spēles laikā kaut kā neveikli abiem sanāca, ka saskrējāmies abi ar pierēm. Tad atlikšo mēnesi abi vienā klasē staigājām ar punu un zilumu uz pieres. Jauks sākums attiecībām. Jauks sākums attiecībām, bet neizklausās, ka te kaut kas ir arī turpinājies. Man šeit, ka tur arī tas ir viss palicis. Tā, tuvojoties vidusskolas beigām, nolēmu tomēr izpaust savas simpātijas puisim, kurš man patika jau 3 gadus. Diezgan savādi, sēžot Instagramā un skatoties Instagram Reels, tieši izlec video, aizsūt šo savai simpātijai un tā tālāk. Un, protams, naivā es to izdarīju. Sejā daboju left on red, jeb izlasīju un neatbildēju, jā, kā mēs to saprotam. Un... Man par nelaimi tā bija svētdiena, un nākamajā dienā bija skolas diena, kad par sarunas tematu vēl visu atlikušo nedēļu bija mans neveiklais simpātiju atklājums. Jo, kā izrādās, puiši šo atklāsmu bija izstāstījis savam draugam, un tā nu tas aizgāja pa visu skolu. Un vēl visu atlikušo laiku, ka pa laikam kāds man to atgādina. Drīz tuvoja salidojums, un galvā joprojām stāv doma, ka kāds to man vēl atgādinās. Bet, nu, esmu jau laimīgās attiecībās gan arī 5 gadus, tādēļ uz šo sāku skatīties ar tādu nelielu humoru piesitienu. Neviens neatgādinās. Es arī nedomāju, ka kāds atgādinās, bet un ja atgādinās, neņem vispār. Tie cilvēki, kuri atgādinās, visticamāk, nav īsti nekur tālāk par vidusskolu arī tikuši. Sorry, iespējams, tas ir ļoti skarbi, bet, nu, zin kā ir tie cilvēki, kuriem vidusskolas laika ir viņu vislabākie laiki, un viņi kaut kādā veidā no tā nav tikuši ārā, un kaut kā tur vēl ir iestrēguši. Es nezinu, bet tā ir to atgādināšana gan tā tas ir, ka tu izdari kaut ko apkaunojošu sākumu skolā, pamatskolā, vidusskolā. Un ņemot vērā, ka jūs visi atrodaties vai vienā klasē vai vienā skolā, tad visi zinās tāpat un kaut kādā veidā tu jūti to un tu zini to, ka kāds tev atgādinās. Jā. Bet pēc tam nav jāstraucās, manuprāt, par tādām lietām, jo tas galvenokārt īsti nenotiek. Gribat vienu sāpīgo? Nu. Šis tiešām ir neizskatās pārāk labi. 8. klasē, jā. Pavasar viss kļūši pieaugušāk un kāda klausītāja raksta, ka viņai iepatikās viņas klases biedrs. Pusgadu viņa ir zīmējusi sirsniņas ar viņu vārdu, līdz ir saņēmusies uzrakstīt viņam mīlestības vēstuli. Viņš to esot izlasījis. Un tad atdevis pārējiem klases puišiem, kur rācot to visu deklamēja visai klasē šņuk. 8. klasē. Tas ir sāpīgi. Tās ir vienkārši pasaules beigas tajā brīdī. Tu tā ir 8. klase. Sajūties. Jā. Briesmīgs vecums. Es varētu ierakties zemē vienkārši tajā brīdī, man liekas. Ārprāts, cik tas sanāk 15 gadi. Mazāk. Bet arī no otras puses, kāpēc gan to lasīt visas klases priekšā, tas jau arī mazliet tā interesanti dīvaini. Jā, nu, džentelmenisms tajā laikam vēl nebija audzināts. Vai nebija audzināšanas stundā par to runāts vai kā tam līdzīgi, es nezinu, vai kaut kā tā. Bet neskatoties uz to, ir arī labie stāsti ar skolas laika simpātijā. Esam precējušies jau 3 gadus. Un sirstiņa. Īstenībā, Undī, man ir jautājums par to, vai tu tici tādām attiecībām starp klases biedriem, jo jā, mums ir izskanējis šis jautājums, es atkārtošu, bet man interesē tomēr arī tavs viedoklis, kā tu domā par šīm lietām. Man bija viens attiecības kopš pamatskolas, un tad es pabeidu pamatskolu, un pēc tam aizgājām citās skolās, un nu, mēs tāpat beigās izšķīrāmies, bet tur pilnībā cits stāsts, bet nu, ir tā interesanti, ka jūs saplēšaties tajā dienā, un tad jums ir jāstāsta uz viens uz otru, tāpēc, ka jūs vienā klasē. Jūs sēžat līdzās. Jā. Jā, mēs arī sēdējām un grīz visu līdzās. Bet mēs kaut kā vienmēr. Es kādreiz biju baigi tāda, nu... Klusāka? Es ļoti kašķējos ar visiem. Kādreiz ļoti kašķējos ar visiem, un arī ar to puisi, un man liekas, viņš jau vienu brīdi jau viņš man tā kā jau tā pašu, vai jau es atceros. Bet kaut kā sagājām apakai kopā, un mēs tāpat tās beigās izšķirāmies, bet no manas puses. Viņš sākumā izšķīrās, un tad beigās es izšķīros pavisam. Bet man ar viņu ļoti labas attiecības ir. Mēs vēl projām kontaktējāmies. Viņš ir foršs. Viņam nav nevainas. Es arī neiebaisu kopā, bet... Par tiem garajiem daguniem atceraties? Spēle garie daguni? Ir to spēle šādi. Klasa sadala uz 2 daļām, uz pusēm ir zēnu un meitenes. Un tad katram tiek iedalīts pāris, ja? Un tad no puišu puses kāds iedara uz otru pusi. Tu pie tā, pie kā tev šķiet, pie kā tev ir pāris, ja? Un, ja sakrīt, tad viss dzīvo laimīgi līdz mūža galam. Ja nesakrīt, tad tev rāda garu dagunu. Tā ir spēle garie daguni. Kas ir rādīt garu dagunu? Šitā gadījumā. Kaut kā tā, jā. Nu, tā ir pamatskolas spēle klases vakariem. Man liekas, kaut ko atceros iespējams. Šitā reiz spēlējus? Iespējams. Mēs kādreiz tādas krāsiņas spēlējām, es atceros. Bija ļoti forši. Es tajā laikā nevarētu man šeit saņemt nekādu noraidījumu. Es būtu vienkārši sabrukus kā mazs cilvēks. Labrīt! Man puisis, kuram es patiku, deva man ledenes, kuras izrādās pats pirms tam bija nedaudz apsūkājis. Un es laimīga ēdu. Protams, par to neko nenojaut, rakstu Lelde, un tas esot bijis 5. klasītē. Kāpēc? Man ir jautājums par to, kā viņa uzzināja, ka tomēr tās tik nedaudz apsūkājās. Ak, Dievs! Varbūt viņš kaut kādā veidā tā izrādīja savu mīlestību pret viņu. Tās ir simpāti, viņš dāvināja ledenes. Tā nedaudz pusatvērta konfektīte. Labi, ka nebija šokolādes konfekti. Viņš citādāk. Viņš pēc tam lepnu to esot pateicis pats. Ak, Dievs! Sīkums tie deguni pudeli griezām. Bučojāmies blakus tāpā. Tā bija štelle! Rakstraivā! Hei! Jā, simpātijas un pudeļu spēle, tas arī tu tiec tajā aplī iekšā, kur ir tavs simpātija, un tu visu laiku tikai tur tos īkšķīši tā. Uzkrīt, vai ne? Jā, man nav bijis šāda pieredze. Nav pudeļu spēle bijusi? Nē, man nav bijis šāda pieredze. Mēs gan spēlējām klases vakarā. Protams. Jā, vēl pāris stāsti. Labrīt! Labrīt par simpātijām un klases vakariem. Atceros tikai to, kā mēs vienmēr ģērbāmies par kādas mūzikas grupas dalībniekiem, jo mūsu klases audzinātāji bija mūzikas skolotāji. Sevišķi palicis atmiņā Aba un Boney M iztēlošanās, tad arī visi centās, lai iekarot simpātijas. Tas bija tālajos 70. gados. Tas ir... Ļoti sen. Nav pirms 5 gadiem. Ļoti sen. Tā tas ir. Interesanti, ka savu veidu vardarbību pret otru saist ar simpātiju izrādīšanu. Te laikam au kājas tam teicienam, ja sit, tad mīl skumji. Es piekritīšu laikam nedaudz. Es ļoti ceru, ka tas tā nenotiek vairs mūsdienās, un ka varbūt tagad tā sākumskola ir nedaudz paaugusies un izaugusi no tā. Gan jau, ka vēl kaut kādi jociņi jau tur uz pociņu tur gadās. Protams, un vēl vajag pečus arī forši pieliek piebildi, ka neaizmirstiet, ka čaļi ilgāk ir bērni nekā meitenes, ja mēs tā skatāmies un salīdzinām. Jā. Tas gan zēni neattīstās tik ātri, mentāli noteikti neattīstās tik ātri kā meitenes. Ziedlotā, nākamais. Tā. šis ir nedaudz par tām simpātijām un par komunicēšanu ar šiem cilvēkiem internetā. Tā, skolā mācījos laikā, kad dators un internets vēl nebija katrās mājās. Viena no pirmajām lietām, ko izdarīja, kad mums mājās pieslēdz internetu, bija kļūšana par savas simpātijas iekvās klasbiedri, slepeno pielūdzēju portālā Draugiem.lv. Aiziet! Tagad gan īsti vairs neatceros, ko tas īsti nozīmēja. Pieļauju, ka par naudu varēja savus pielūdzējus atklāt, bet toreiz nekas tālāk nenotika. Tā bija liela vilšanās, jo šis klasbiedrs bija mana pirmā mīlestība. Nu, tur nekas nenotiek. Nu, vienkārši. Nu, tu vari iedomāties, tu tērē to naudiņu nabaga cilvēkam, lai tu sūtītu gaņa, ka tāpat kā Undīna minēja par tām krāmatām, dāvanām. Un tad tu īsti neko nedabū no tā visa. Te arī ir par to runāšanu tālāk. Te raksta kāds klausītājs, ka vidusskolā bija kopā ar puisi, kurš bija par 1 gadu vecāks. Un vidusskolā, manuprāt, šīs lietas ir tādas vēl skandalozākas, ka tev ir par 1 vai 2 gadiem vecāks kāds otra tava tavs partners. Ar laiku es uzzināju, ka viņš pilnībā visu par mūsu attiecībām stāsta manam klases biedram un manam brālim. Un manam brālim! Tā kā pilnīgi visu. Un es nevaru ārprātīgi, es neveikli justos, kad es uzzinātu, ka mans brālis zina pilnībā visu par un apmanām attiecībām ar personu, kas ir gadu vecāks par mani. Stāstīt brālim. Ārprāt, cik neveikli, cik neveikli. Bet jā. Vecākais bērns ģimenē. Man nav tāds. Nē, varbūt jau kāds var stāstīt manam brālim. Bet mēs jau vairs nemācamies vienā skolā. Nu jā. Tā kā man jāsaka godīgi, ka lielos vilcienos, man šeit, ka tieši ar tām simpātijām, mēs esam tā kā kļuvuši cauri vismaz no tām situācijām, kas man te ir. Nē, vēl viena. Kaut kādā 5. klasītē sarbrīžos skrējām ar draudzeni pie stundu sarakstu un skatījāmies, kurā gaitenī noteikti stundas smukajiem puišiem no lielajām klasēm. Un no stūra uz viņiem skatījāmies vai gājām garām un ķiķinājām. Es ļoti varu saprast to, kā šis ir noticis, un es ļoti redzu arī sevi šajā situācijā, bet Magnus sākas sasmīt. Es šito atceros no vidusskolas laikiem, kur tu ej pa skolu un tev meiteņi stāv un viņš vēro, kur tu ej un ko dara un ķiķina. Es tagad sapratu. Tu biji viens no tiem puišiem, jā. Es atceros pāris gadiem. Internāts skola. 2 korpusi, raksta Ingvars. Es vienā, viņu otrā. Abiem logi pretī. Kad izšķīrāmies, manis dāvināto mīksto mantiņu viņa stāvot pie loga ar nazi dūra un grieza man skatoties. Un es skatījos. Kur viņa dabūja nazi? Nezinu, tas bija 7. un 8. klasē. Drāma tā ir. Wow! Jēziņ. Wow! Jēziņ. Wow! Īstenībā es arī atceros, kā es speciāli nofotografēju, kā es izmetu puzli no savas simpātijas, ko man bija uzdāvinājis simpātija. Sākuma skolā puzli. Iemetu miskastē, bet pēc tam izņēmu ārā, jo man ļoti patika likt puzles. Paldies! Čoma māsai bija skarbi. Mēs, man liekas, viņiem zvanījām pirms kādu laiku. Jā, varētu tā būt. Jā, viņi mums neatbildēja. Zvanu rubrikā. Viņa māsai bija skarbi. Katru reizi, kad šķīros, bijušās mēģināja sadraudzēties ar māsu, lai es būtu dabūt, nu, lai varētu viņu dabūt atpakaļ, apmēram tā. Caur māsu mēģināju tik pie čaļa. Tā ir tāda schēmošana, es nespēju, wow. Man šķiet, ka vienkārši sākumskolā un pamatskolā, vismaz tas burbols, kas bija apkārt man, un tieši es runāšu tagad par meitenēm, tādas schēmotājas un tādas, teiksim tā, plānotājas, visu izplāno, speciāli zina, ko pateiks, zina, kā pateiks. Man pat bija viens gadījums, kad es speciāli savai simpātijai it kā nejauši pēdiņās uzvanīju, nejauši it kā, bet īstenībā es zināju, ka es viņam zvanīšu, un es pateicu kaut ko aptuveni, ārprāts, jā, man viņš tā patīk, un bla, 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 un tad tā simpātija to dzird, un kaut kādā veidā es piedomāju, šis ir kā viņš lēģēs. Es zinu. Pārējā, un Čoms tomēr saka, ka mēs ar viņu māsu runājām, un viņi esot tiktu kā sastopams, tad citu mēs palaidām to garām. Jā, neko vēl viena ziņa. Man pirmā lielā mīlestība bija zēns, kas mācījās klasē augstāk, raksta kādu klausītāju. Ar nelieliem pārtraukumiem esam kopā no 8. 9. klases, un tagad ir 3 bērni, un mums ir pār 30 gadiem, un 10 no tiem gadiem ir pavadīti laulībā. Lūk tā. Ir jaukie stāsti. Un tad pūpētis piemitināja to lietu, kas ķīvēs, tas mīlējis. Man nepatīk šis teiciens, jāsaka godīgi. Es esmu heitera. Labi, skatāmies, kas vēl, un Un turpināt tik tālāk tās saskarsmes problēmas? Nu, principā es saku, nav nekas vairāk priekš manis. Līdz ar to no manas puses visi tie stāsti ir izbeigušies, es gribētu tā teikt. Ok, nu, tad vajadzētu uztaisīt kopsavilkumu. Kas ir tas, ko jūs iemācījāties tajā laikā? Jā, Undien. Ko es iemācījos tajā laikā? Es neteiktu, ka es baigi iemācījos kaut ko, tāpēc, ka man tāpat patika visi čaļi, kuri bija ļoti mīļi pret mani. Es neteiktu, ka es esmu personības ziņā visskaistākais cilvēks un arī izskatu ziņā visskaistākais cilvēks. Eju, nu bet, nē, es vienkārši taucu. Bet es nezinu, kāpēc man patika visi čaļi. Man liekas, ka viņiem es arī patika. Man tāds, forši, tik dīvaini. Tāpēc, man liekas, es baigi neko, es neteiktu, ka es baigi ko iemācījos, bet nu, neko darīt. Nu, visticamāk, ka tagad tu nevērp intrigas vai kaut ko Snapchatā nesu. Labi, es saprotu, ka tu esi attiecībās pašlaik. Jā. Bet tu visticamāk neieguvi šīs te personas uzmanību, rakstot kaut kādā veidā. Nē, sūtot tos video klipus Snapchatā, kā tu raudi. Es tik atcerējos. Nu. Jūs rakstījāt uz mājām? Tur, piemēram, Lota plus tas un tas cilvēks ir galā sirsniņu. Šitās lietas viss. Jā. Mums bija skolā tāda. Mums bija skolā tāda pietura, un es tur rakstīju virsū. Es atceros, man patika viens tāds Ričards, un es rakstīju Undīnu plus Ričards. Šātauts Ričardam. Jā. Es varbūt tikai un vienīgi varētu kaut ko tādu rakstīt savā kladē. Es biju diezgan liels nūģis, man jāsagodīgi. Es nebiju tā populārā meitena noteikti. Līdz ar to, jā, nu, man bija nedaudz citādāk veidi, kā es kaut ko darīju. Bet tu rakstīji, Magnus? Nē, es nedodarbojos ar sīko huligānismu. Tas nebija man plānots. Es tev kaut kā neuzticos par šo. Nē, es tiešām, es zīmēšanu 8. klasītē biju nesekmīgs. Jūs domājat, es kaut ko publiski būtu gatavs uz sienas rakstīt? Man to nevajag. Labs ir, paldies, Undīna, ka ieradies pie mums šorīt ciemos. Es zinu, ka TikTok zvaigznes tik agri parasti neceļas, bet forši, ka mēs tev varējām iespīdināt arī šeit. Arī šeit rīt radio ietvaros. Ir laiks celties. Iečko TikTok pēc kāda laika būs. Es ticamāk būs kaut kas foršs. Man neliek iekšā to video, kur es pa ziliem čurkājiem matiem. Es domāju, tavs draugs vēl ļoti novērties, kuram nav un es čirkāju matiem. O kā tu zini, tu esi nopētījusi viņu? Lots salkot, nezināju, viņš ir prostalker. Tie talenti, ko viņa attīstīja pamatskolā. Protams. Labs ir. Lai superīgs rīts, burvīgs brokastis un Dīna, tiekamies TikTokos. Čau! Atā! Čau! Saskarsmes problēmas.